Sveiks, tu esi kanālā Līdaku mednieki. Mans vārds ir Renārs, un šodien es vēlētos parādīt tev savu ļoti veiksmīgu pirkumu. Tā ir soma, kas ir ļoti pārdomāta un ietilpīga. Un es tev tūlīt parādīšu, kā tas izskatās. Daram vienkārši. Es rādīšu, kas man ir somā, jūs sapratīsiet, cik daudz tur būtībā ietilps un cik ļoti pat ir pārdomāts dažas lietas. Sākam ar to, kad viņam ir vienkārši pārnēsājamā tātad rokas variants, ka tu vari pārnēsāt, ja tev ātri kaut kur jāpāriet. Tālāk viņam komplektā nāk pleca josta, kur arī var pagarināt, ja vajag. Viņi ir būtībā diezgan plati, un šuvumi, ja skatās, ir pietiekama kvalitāte, kā man rādās. Labi, palēnām taisam vaļā un skatāmies, kas tad tur man ietilpis ir. Protams, sākam ar to, ka vielītes, kur bez tā, ja noķer lielo līdaku, viņa visi tajās savās, kā to sauc. Tālāk, cimdiņi. Protams, kad es bez kamerām nekur man ielien šāds vērts, bet es domāju, viņi ielīs tur kādu 5 vēl papildus. Tālāk, ko es varu teikt? Es atveru vaļā šādu te kabatiņu, un tie iekšā ir visi instrumenti, kas var būt nepieciešami līdakam. Tātad izņemt āķi, kādai mazākai līdakai ātri, ja vajag kaut ko pārkniept, tātad āķi, kurš ieķēries žaunā, lai zivtiņu maksimāli ātri varētu atbrīvot. Mums reāli šogad bija tādi gadījumi, kad viņš bija vajadzīgs. Ja? Ātri pārkniept vienalga vai tur riņķīti vai pašu āķi čiku un atbrīvot zivu, galvenais, lai viņa ātrāk peld tālāk. Svari. Zivs mutes attaisāmais, lielais variants. Te augšā būtībā ir viss, te ir forši caurspīdīgi tāda, ko redzēt, tāda kabatiņa, kur var arī kaut ko tādu, kur tev vajag redzēt. Nezinu, pavadiņas viņā var likt kaut kādus maināmas, kaut kādas lietas, ko tu cauri redzi šai kabatai un reiz vari paķert, ja tev tas vajadzīgs, bet tāpat laikā viņi nemūk prom ar vēju vai ko citu. Tā, ejam tālāk. Esmu piekabinājis klāt šeit 2 lietas. Tas ir cimds, un tas ir, gadījumā ir varianti, kad vajag to zivi kaut kā pacelt vai aizķert. Nodara arī šī lieta. Cimds, lai nesavainotos. Kas man ļoti patīk, un tā ir nianses, kas pieļauj citām somām nav, viņam nāk līdzi komplektā speciāls briļu maks. Iekšā mans standarta brillīts, ko es ņemu uz copi, bet kur ir tas āķis, kad viņam ir speciāls klipsis, un šeit ir speciāls tādas kā kabatiņas, kur viņu var aizciksēt, ja tev vajag. Tātad tu pieliec šo klāt, un būtībā tev uz briļu maks nemētājas, jo bieži vien tā ir problēma, un tu vari brilles izņemt, ielikt, ja tev vajag, bet nemētāt pa laivu, un manuprāt, viss ir vienā vietā. Tas ir baigi forši. Šis nāk komplektā šai somai. Kas vēl nāk komplektā ir pudeles turētājs. Es patreiz ieliku kaut kādu no malas pudeli, bet tam nav nozīmes. Viņa ir pietiekami dziļa, viņu var uzvilkt vēl augstāk, viņu var piestiept, un, ja tev vajag, izņem ārā, padzeries un liec atpakaļ. Viņa ir kā tāds tīkliņš, kas ir labi dēļ tā, ka tu viņu var salocīt un nekurus un aiztaisīt cietu, viņš neaizņem vairs vietu un nekur neķerās. Arī šī lieta nāk komplektā viņam, un tādā pat veidā uz klipšiem šādiem viņš ieķērās nedaudz. Viņš diezgan, tam tā jābūt, manuprāt, ka viņš brīvi nenāk, ka viņš diezgan stingrs, bet tas ir ok. Tam tā būtu jābūt. Muļķīgāk būtu, ka viņš būtu vaļīgs. Tātad nāk šāda te pudeles turētājs, kur tu vari likt vai vari nelikt. Es noteikti likšu un izmantošu šo iespēju, es domāju. Tālāk, protams, pašas kabatas, to ir ļoti daudz. Abās pusēs liels kabats, domāju, te neko baigi nepastāstīs, jo viņas ir standartiskas, bet kas man patīk, rāvējslēdzē ir, liela izmēra. Viņi ir kvalitatīvi. Viņi ir kvalitatīvi, nav tādi kaut kādi mazi, kuri kaut kā ķerās, bet viņi tādi vienkārši
un mani pārliecina personīgi. Tālāk, no priekšas, protams, kabatas. Tas ir ar klipsi attaisāmā kabata, ar āvējas slēdzēju attaisāmā kabata. Viņa man ir tukša, man pat viņā nav ko tik daudz likt iekšā. Viņa ir vairāk ietilpīga, kā man vajadzētu pat copēji, bet tas vienmēr labāk, ka ir vairāk vietas nekā mazāk. Šeit ir smielītas dažādas rezervas astes, gūpijām. Perfekti, nekur nemaisās. Nekur nemaisās un nekas nemaisās. Tātad šeit arī taisam ciet, protams, arī tāda pat vēl viena papildus kabatiņa. Tālāk, kas mums no otras puses arī sietiņš, te man stāv mēra lenta un plus liela kabata, kur arī vēl daudz ko var likt. Man viņa, diemžēl, pagaidām ir tukša. Otrā puse, viņam ir arī kabata, kas ir kā tīkliņš. Tu arī var likt kaut ko tādu. Viņš ap citu ir gumijots. Viņš ļoti, teiksim, patīkams un viņš arī, teiksim, nav kāda skaņa, zin, ka par citiem materiāliem taisa šitādus te. Nē, viņš ir patīkams un gumijots, un tādi viņi visi šeit ir. Tātad kabatiņi, kur arī tu var likt kaut ko tādu, kur tev vajag redzēt cauri, ja gadījumā ātri vai kaut ko, nezinu, ieraudzīt un paņemt. Tālāk, iekšā, šito es laikam rādīju, jā, to es rādīju, iekšā lielā kabata. Jautājums vienmēr, cik ir ietilpīga soma? Šī ir ļoti, manuprāt, labā izmērā. Šīs ir lielā kaste. Šī ir lielā kaste, man nav ar ko nomērīt, kaut gan man ir ar ko nomērīt. Es nebiju šim sagatavojies, davai nomērīsim pie reizes, cik viņš ir garš. Tātad garumā 35 un platumā 22. Šādas kastes mierīgi iet, un cik man viņi ir iekšā. Starp citu, šitā ir resnā kaste, lielā, kurš zina. Un lieto rapalas kastes, šitās ir, man ļoti patīk personīgi, bet es vairāk džerkiem izmantoju. Un man viņas tielien divas, kas man ir vispār perfekti. Es, jābrauc kaut kādu ūdens tilpi, kuras nepārzinu, un es nezinu, ko līdz galam man būs jālieto. Tad es ņemu praktiski visu līdzi. Un man ar šīm 3 kastēm, kas ir 2 lielās un viena šāda te, uz pusi mazāka, bet pēc, teiksim, garums platums tāda pati. Perfekti, visam pietiek, lai to izdarītu. Un pats galvenais, kas man bija, pagaidiet, vēl pirms paša galvenā vēl viena kabata, kas ir arī gumijotā caurspītīgā pavadiņām vai kaut kādām vēl rezervas lietām. Super. Tu cauri redzi uzreiz, tev nav jārakņājās, tu paskaties, jau pa gabalu šī tā, ko man vajag, es ņemu un lieku uz nomaiņu vai kā savādāk. Perfekti. Un tagad pati galvenā lieta, kas man patīk. Un tā ir apakša viņam. Pirmkārt, viņa ir cieta, bet tas nav pats svarīgākais. Kā ķīt paimalā. Cietā apakša tas ir labi, bet vēl labāk ir tas, ka viņš ir ūdens necaurlaidīgs. Laivā ir gadījies, kad kaut kāds ūdens vai nu pēc lietus, un tu visu nevar izsmelt, jo ir dažādas laivas, vai arī vienkārši lietus sāk līt. Tad ar šo pietiek, lai viņš neiet tālāk tas lietus ūdens pašā somā. Līdz ar to es teikšu, ka šī soma mani perfekti apmierina. Un pats galvenais, labi, viena no svarīgākajām lietām ir cena. To es tūlīt nosaukšu. Draugi, viena svarīga lieta ir piemirsta, bet neaizmirsta. Skatieties, kas ir vēl viena ļoti svarīga lieta jebkuram copmanim. Ņemot vērā, ka šeit ir sietiņi un tomēr, ja sāk līt, var gadīties, ka ir kaut kādas lietas, ko mēs negribam, lai salīst. Tāpēc ļoti svarīga lieta, un man liekas, ka visām somām noteikti tāda nav. Tas ir vienkārši apvalks, ja pārvalks lietus, kas ir ļoti elementāri uztaisīts. Viņš vienkārši ir staipīgs. Skaties, cik vienkārši viņu ir uzlikt. Tu uzliec uz vienas puses un uzliec uz otras pārvalkot pilnībā pāri. Un būtībā, apskaties, tā kaste ir vienkārši ieģērbta. Vienkārši ir ieģērbta aizsarga slānī pret lietu. Super! Ko vēl vairāk vajag? Un kas vēl ir forši? Ja gadījumā tev lietus beidzās, sāk spīdēt skaista saulīte, tu gribi viņu noņemt nost, un ja pat tu aizmirsti par viņu vispār, viņa nekur nepaliek, jo viņa ir piesieta speciālā tādā sakabē.
Super, un tikpat vienkārši, un tikpat ātri tu viņu paņem un ieliec atpakaļ iekšā. Un tad jautājums, kāpēc es gribēju pastāstīt par šo somu, jo piekrīt, ka soma ir ļoti pārdomāta. Un apskaties, cik daudz kas viņā ietilpa galu galā iekšā. 3 kastes, dažādas rezerves lietiņas, dažādi cimdi, gan šādi, dvielītis, viss, kas vajadzīgs, lai zivi atsvabinātu no āķiem. Mani video lietas, dažādi komplektiņi, kas nāk kopā ar somu, pērkot viņu. Pudele, kuru tu vari ielikt iekšā turētājā. Svariņi. Lineāls. Un vēl daudz ko citu, tu vēl daudz vietas palika brīvas. Es ļoti ceru, ka kādam tas noderēs, jo viņa ir laba soma un par labu cenu. Vai tu esi gatavs dzirdēt, kāda ir cena? Un tā, cena ir bungurīboņa. Paga, pirms es nosaucu cenu ātri, jebkuru variantu, kas tev liekas redzot šo pārdomāto somu, cik varētu būt cena? Labi, cena ir 45 eiro. Es nezinu, manuprāt, tā cena ir ļoti laba, jo soma ir pārdomāta, un es pat nezinu, ko man vairāk vajadzētu no makšķerēšanas somas par to, ko es redzu šeit. Viss šīs kabatas, viss šie lietus apakš, šie pārsegi, viss, manuprāt, vienkārši soma. Ja tev noderēja šis video, spied like, es ceru, ka kādam tiešām noderēs, ielikšu linku šo preci, un jā, es no šī neko nepelnu, vienkārši dalos ar labām lietām. Ņemiet par labu un tiekās!